Valmiera pārliecinoši kandidēja uz Eiropas kultūras galvaspilsētas statusu. Konkursā gan uzvarēja Liepāja. Tomēr novads nav metis plinti krūmos un turpina īstenot labi iesāktās idejas. Un viena no tām – starptautisks multimediju festivāls, kas Valmierā norisināsies visu šo nedēļu. Mūsu mērķis ir turpināt un kļūt par labāko partneru pilsētu Liepājai, ejot uz 2027. Gadu, kā arī izskanēt Eiropā, ka Valmieras stāsts var rezonēt arī starptautiskā, nacionālā starptautiskā līmenī. Viens no festivāla mākslas programmas objektiem rodams Valmieras Pārgaujas valsts ģimnāzijas bijušajā basēnā. Sadarbībā ar Valmieras dizaina un mākslas vidusskolas audzēkņiem tapus multimediāla instalācija Noturēties virs ūdens. Noturēties virs ūdens, tā ir metafora, jo jebkuram cilvēkam, kas sastopās ar garīgās jeb mentālās veselības traucējumiem, ir sabiedrībā jāiekļojās. Un dažreiz tas ir ļoti grūti, gan iet uz darbu, gan arī kaut vai doties uz veikalu. Basēns arī simbolizē tieši šo te sabiedrību kopumu, un katrs no video viņi ir skatāmi kopā kā viens, bet mums ir jāiedziļinās katrā, tieši tāpat kā cilvēkā. Instalācijas skaņu celiņš taps iedvesmojoties no apkārtējās vides, čalas veikalos un sadzīvē mīs ar priekšmetu un objektu skaņām. Multimediju festivāla ideja paredz izstādīt arī objektus, kas nav redzami uzreiz un kam nepieciešams palīgierītes. Tieši tādas 5 jauno mākslinieku veidotas pilsētvidas instalācijas būs meklējams dažādās Valmieras vietās. Nepieciešams ielādēt aplikāciju ar nosaukumu Art Plus, tad parādās uzreiz karte un lokācija. Valmieras centrā Hanzas laukumā būs iespēja iepazīties ar Sabīnes Šnē 3D animācijas mākslas darbu. Viņi izvēlējās runāt par Valmieras vēsturi, jo kā vēstures arī raksti, tad 15. Gadsimtā šeit ir atbraukuši pirmie iebraucēji un tiesot bijuši 3 bazūnas pūtēt. Un rekur mums jau blakām viņi stāv. Savukārt Valmieras valsts ģimnāzijas izstāžu zālē ledus pagrabs aplūkojams mākslas projekts Pilsētas vibrācijas. Mākslinieks Pēters Pās un fotogrāfs Mareks Blūzmans radījuši savdabīgu skaņas un attēlu sinerģiju, kuras centrā ir cilvēks un viņa atbildi ārējām vibrācijām. Bet festivāla kulminācija gaidām nedēļas nogalē. Pilsētas centrā būs gaismas pastaiga gar Dzirnavu ezeru, savukārt Pārgaujā varēs pieredzēt mākslinieka Mārtiņa Dāboliņa interaktīvu skaņas projekciju. Dažādas skaņas, cilvēka ķermeņa un pilsētas vibrācijas, kā arī gaismas vibrācijas, starptautiskajā multimediju festivālā Valmierā varēs baudīt līdz 5. martam. Līga Gaigalonotā Ailts, Latvijas televīzija.